Un reizē Bībele visu laiku mums izbalansē un saka, bet Dievs
Lūdams visu vadens, viņš ņem vērā to, ko mēs kā cilvēki darām. Viņš ir devis mums brīvību, viņš mums ir devis atbildību līdz ar to. Un tāpēc, vēlreiz teikšu, tas, ka Dievs mums dod svētību, tas, ka viņš dod mums žēlastību, tas, ka viņš velk mums un aicina mums pretī veiksmē, pretī jēgpilnai dzīvē, tas nenozīmē, ka tas tā obligāti katru brīdi ir mums notiek. Un tāpēc mana galvenā tēze ir sekojoša, ka kristīgā izpratnē svētības klātbūtne, ar šo saprotot nevis Dieva labvēlības klātbūtne, bet šīs labvēlības īstenošanos. Svētības klātbūtne cilvēka dzīvē ir atkarīga no mūsu izvēlēm, un no mūsu reālās, ļoti konkrētās, praktiskās rīcības šajā mirklī, kurā mēs esam. Un te es tā ļoti samudžinātu pasaku to vienkāršo patiesību, ko Bībele mums vienmēr atgādina. Viņa saka tā, Dievs vēl tev labu, Dievs grib tev izdarīt labu. Iespējams, ka tu arī pats gribi justies laimīgs, lai tev nav bēdu, lai tava dzīve ir izdevusi. Bet vai tas viss pie tevis reāli notiks, ir atkarīgs no ļoti konkrētām lietām, no ļoti konkrētām izvēlēm, no ļoti konkrētas rīcības un tavas pozīcijas šajā mērķi. Vēlreiz gribu pasvītrot. Mums nav jānopelna Dieva žēlstība. Mums nav nekas jāizdara, lai Dievs kļūtu mīloši. Vai lai viņš gribētu mums palīdzēt. Dievs ir dusmīgs, jo es slikti uzvedos, un tāpēc viņš man negrib palīdzēt, un viņš man liek šķēršus ceļā. Muļķības. Dieva žēlastība ir tīra viņa dāvana, tā izriet no tā, kas viņš ir. Viņa labvēlība nav kaut kas, kas mums ir jāuztur ar mūsu centiem. Bet šī labvēlība nevar izpausties. Šī labvēlība nekādi nevar realizēt. Ja mēs sistemātiski ar savu rīcību šeit un tagad, tur, kur mēs esam, liekam ceļā šķēršus. Un ziniet, kāpēc es to jums stāstu? Tāpēc, ka es savā praksē, diemžēl, atkal un atkal saskaros ar situācijām, kur es redzu ļoti skaidri, kā cilvēki piesaucot dažādas garīguma formas, runājot par lielām lietām. Piesaucot arī dažādas psiholoģiskas lietas, piesaucot filozofiju, piesaucot visu kaut ko, mēģina visādiem iespējamiem līdzekļiem no šī viena fakta izvairīties. Un šis viens fakts bija, ar ko es sāku. Svētība ir atkarīga no mūsu rīcības un izvēlēm šeit. Mēs ceram, ka mēs varam to apiet. Ka varbūt es varu būt laimīgs nemainot to, kā es rīkojos konkrēti un praktiski šeit un tā. Ka varbūt ir kaut kāda metoda, ar kuru es varu to svētību dabūt, būdams tāds pats, kāds esmu. Palikdams tāds pats, kāds esmu. Un šādas cerības, kā jūs teicu, mums dod ļoti dažādas institūcijas. Sākot jau ar visādiem, kā lai viņus nosauc cilvēkiem, kuri ir gatavi visas mūsu garīgās problēmas par nelielu taisnību atlīdzību, protams, vai ne, atrisināt. Tev ir kaut kādas problēmas, tu aizēji pie kāda cilvēka, viņš izdara kaut ko, un tu iznāc jauns un svaigs un vesels un nekas tev nekaiš. Tas ir ļoti mīlinoši, vai ne? Es varētu palikt tāds, kāds es esmu, bet kaut kā mana dzīve varētu iegūt citu virzienu. Es varētu samaksāt tantiņai, un viņi varētu man uzlikt vajadzīgo, es nezinu ko, vai noņemt nost kaut ko nevajadzīgu. Kā rezultātā man dzīve pilnīgi vienkārši apriešanāja kresā, un es esmu cits cilvēks. Vai arī kādreiz cilvēki domā, ka viņi ir nelaimīgi tāpēc, ka viņu pagātnē ir notikušas kaut kādas lietas. Un viņi ļoti daudz strādā psiholoģijas lietā. Kas, protams, ir pareizi, ja tu šo pagātnes analīzi izmanto tāpēc, lai saprastu, ko tu dari šobrīd, kas ar tevi notiek šobrīd un kas tev šobrīd ir jāmaina. Tad ir cepur nost. Meklē savā pagātnē, analizē savu bērnību, mēģina saprast, no kurien savu kājas visam tam, kas ar tevi notiek. Bet
ja tu domā, ka tagad ne tagad ne, bet es tur pa to pagātni darbotamies, ar to vienu izmainīšu savu dzīvi, tad Bībeles vēstījums ir, ka mēs iespējams sev mazliet pieguvām. Tā īsti tas nenotiek. Jo vēlreiz teikšu, Dievs ir labvēlīgs, bet ja mēs zāģējam zaru, uz kura mēs sēžam, mēs nokritīsim. Un tas nav tāpēc, ka Dievs gribētu mums nomest zemi. Tas vienkārši ir tāpēc, ka kaut kas nevar notikt. Un šajā ziņā jūdu un kristiešu sāģē raksti ir ārkārtīgi konkrēti. Un tas ir tas daudziem cilvēkiem mazliet kaitini pieviņiem. Jo jūs saprotat, nu, piemēram, atkal nepārprotiet mani to, bet atkal ļoti dažādi skaitot, bet, nu, piemēram, es uzskatu, ka daudziem mūsdien cilvēkiem labāk patīk, ja viņam saka, zini, kas ir tava problēma? Kāpēc tu esi nelaimīgs? Kāpēc nav svētības? Kāpēc nav veiksmes? Kāpēc tava dzīve neiet pareizā virzienā? Tāpēc, ka tev ir ilūzijas tā. Un mums ir pilna galva ar ilūzijām, tāpēc saka, nepārprotiet man, tā ir problēma. Bet iedomājieties, ja kāds saka, apmēram tā ilūzija tajā, ka viss ir kārtībā, tikai tev liekas, ka nav kārtībā. Un tad ir mirklī, ka tu sapratīsi, ka viss ir kārtībā, tad ir mirklī būs viss kārtībā. Smalkas nianses. Neviens nesaka, ka mūsu galvā nav milzuma daudz aplamu domu, no kurām būtu jātiek vaļā. Bet tieši tāpēc Bībele ir neciešami konkrēti. Daudziem cilvēkiem tas ir tā kā, ka skrāpēja ar kaut kādu skrāpu muguru, ja? Kad viņiem saka, ka tava problēma ir grēks. Tas ir tik skarbs vārds. Tava problēma ir tas, kā tu rīkojies. Jūs saprotat, tad, kad tā pasaka, tad tu esi nolikts tagad viens milzīgs izvēles priekšā. Vai nu tu gribi kaut ko mainīt, vai nu nē. Vai nu tu tagad mēģināsi tagad rīkoties savādāk un darboties savādāk, ja nē. Un tāpēc daudz labāk es atzīju, nē, problēma nav prēks, problēma ir kaut kur citur. Problēma ir kādos citos līmeņos veselā. Bībele, kad viņus šo iedzienu prēks, viņi runā par ļoti konkrētu lietu. Viņi saka, ka kaut arī garīgas lietas, par kurām Bībele daudz runā, ir bezgalu nozīmīgas un svarīgas, tās visas ir stabili iesakņotas šajā realitātē, kurā mēs esam. Un atkal, kā jau sacīju par to svētību un žēlastību, šeit arī nav kaut kāda absolūta pretruna. Ja? Mūsu rīcība, protams, izriet no mūsu domā, no mūsu pieredzes, no tā, kas ir iepriekš mūsu dzīvē bijis. Bet cik daudz cilvēki iekrīt vienā lamatās, manās lamatās, viņi līdzīgi kā, piemēram, nu, kādi atkarīgi cilvēki, pamodušies kādējo reizi no rīta un saprotot, ka dzīve ir gandrīz jau sabrukusi un principā jau ir sākusi brukt, viņi saprot, ka labi nav. Un tad, ko viņi dara, ir, viņi apņemās. Viņi apņemās no rītdienas būt citi cilvēki. Vai no šodienas. No šodien jāsalāpās, bet rīt citi cilvēki. Un ziniet, kas notiek? Paliek labāk. Tāpēc, ka no sākuma es sapratu, ka tad ir milzīga problēma un cauri ir armāšu, bet tagad es esmu izdarījis apņēmību. Un ļoti daudzos gadījumos šī apņemšanās man kalpo kā tāds tonusiņš, vai ne, un es sāku visties labāk. Man sāku likties, ka es esmu tagad malcis, es esmu daudz ko labi izdarījis, es esmu pieņēmis lēmumu mainīties. Kaut gan reāli vēl mainījies neesmu. Un tas pierādās jau pēc dažām stundām, pēc dažām dienām. Tieši tāpat tas ir ar mūsu domāšanu. Taisnība ir, ka mūsu domāšana nosaka mūsu rīcību, mūsu idejas, mūsu uztveres, mūsu ticība, nosaka to, kā mēs funkcionējam. Bet, ja mēs paliekam pie tā, ka mēs domājam par savām domām, un domājam par to, ko mēs domājam nepareizi, domājam, ko mēs esam izdomājuši par to, ko mēs domājam, kas ir nepareizi, tad tā var ļoti ilgstoši. Atrasties tādā stāvoklī, kad liekas es kaut ko daru. Un nesaprast, ka mana dzīve sāk mainīties ar to mieru, ka tas viss pārtūkojas konkrētā veicībā. Un šeit man ir jāsaka ļoti skaidri, ka
Bībele ļoti asi nosoda, un tā, nu nevis nosoda tās, bet ļoti asi atmasko visas tās formas un veidus, kādā mēs izvairāmies no savas atbildības. Un tāpēc, ja piemēram, mēs vecajā derībā lasītu un jautātu, ko tur Salmans un citi autori raksta par Dievu svētību mūsu dzīvē, tad viņi sacītu svētības jautājumus ir jautājums par gudrību. Un tad, kad Bībele runā par gudrību, viņi nerunā par prāta zināšanām, viņi runā par šo praktisko spēju saprast, kas manā dzīvē notiek. Un kāpēc mani centieni būt laimīgam un, piedodiet, Dieva centieni mani padarīt laimīgu ar viņu mīlestību un žēlstības klātbūt, nevar realizēties. Jo tas, kas notiek šeit un tagad, padara neiespējami dzīvības plūsmai plūst uz priekšu. Un tāpēc vecā darība daudz runā par šo gudrības iedzienu. Viņa runā par to, ko nozīmē būt gudram cilvēkam un kā šo gudrību jaunāt. Tātad, jā, kristietībai ir diezgan sliktas ziņas darbā ziņā. Viņa saka tā, dzīvot ir grūti. To es esmu dzirdējuši kādā citā vakarā. Dzīvot ir grūti, jo dzīve ir izaicinājums. Dzīve vienmēr nozīmēs, ka tev ir iespēja darīt muļķības, kuras tev šobrīd liekās ļoti pievilcīgas, bet kas tev iznīcina. Un tu varēsi pēc tam uzbūvēt milzīgas konstrukcijas. Tāpat kā mēs, piemēram, uzbūvējam milzīgas attaisnojumus. Mēs zinām, ka es daru nepareizi, bet mēs nav pilns ar attaisnojumu. Mēs to daru tāpēc un tāpēc un tāpēc. Un šajā gadījumā tas būs savādāk, jo man liekas, ka tas ir savādāk. Bet tas viss atdurs pret to mirku, kurā tas un tu māni sēdā, un tu neesi gudrs cilvēks, ja tu neesi spējis saprast, ka svētības priekšnoteikums ir, ka tu pats viņu neiznīci. Jūs saprotat, tas, ka es daru pareizi, nosacīt, tas, ka es nedaru citiem pāri, tas, ka es mācos kaut kāds ētikas princips savā dzīvē realizēt, nenozīmē, ka es būšu miljonā. Ka viss būs tā, kā es esmu iedomājis. Tas nav tas stāsts, bet es jums varu garantēt, ja jūs darus principus neievērojat praktiskajā, konkrētajā līmenī, tad vienalga, cik daudz jums būtu naudas vai laika, tā vienalga, kā jums nebūs šī lielā plūdu, šīs lielās sajūtas, ka man dzīves daudz. Tas ir, ko Dieva ļoti atcena. Un līdz ar to, ja tu gribi iegūt svētību, ja tu gribi mainīt to, kādā veidā tava dzīve plūst, tev ir jāskatās uz to, ko tu dari. Un, protams, tas nenozīmē, ka tas ir vienkārši atbildams jautājums, jo tur ir vesela virkne lietām, kuras tad man ir jāpārdomā. Piemēram, vai es vispār zinu, ko es daru? Ko es daru nosacīti pareizi un ko es daru nepareizi? Vai es to zinu? Otrs jautājums ir, kāpēc es tā rīkojos vai nerīkojos? Arī ļoti labs jautājums. Kas ir manas rīcības cēlumi? Kas ir tas, kas mani šobrīd motivē un vada? Un tikai tad, kad tu esi saprati šos divus, tad tu vari nākt pie trešā. Un tas ir jautājums, ko manā to iesākt. Kādā veidā man tomēr darīt to, kas ir svētības loks vai svētības durvis, savu kurā Dieva žēlstība realizēt. Ar to es gribu sacīt, ka Bībele saka, ka mums ir jāuzņemas atbildība par mūsu dzīvi. Tik ilgi, kamēr mēs neesam gatavi piecelties un praktiski, konkrēti kaut ko mainīt, tik ilgi nekas nenotiek. Un tāpēc visai mūsu garīgajai dzīvei, visiem mūsu meklējumiem, pat arī es sacītu lūkšanām, pat arī, protams, īpaši Bībeles studēšanai, būtu jābūt vērstai uz šo mērķi, kā man iemantot gudrību. Kā man saprast, kas ir labs, kas nav? Šajā gadījumā vienkārši, kas der, kas neder, tam lai svētība vispār. Kā man to vispār saprast? Kā man saprast, kāpēc es tā daru, kā es daru? Un ko man darīt ar to? Ko man iesāk ar to, ko es savu iesmantot? Mazliet tikai ieskicējot, kā man atšķirt to, ko es daru? Te jau, protams, divi
ceļi. Starp citu, abi divi diezgan cieši saistīti ar to, ko mēs darām šajos meditācijas vakaros. Pirmā lieta ir, ka, lai tu saprastu, ko tu pats savā dzīvē dari, kāpēc tavā dzīvē svētība ir tik daudz, cik viņi ir un nav vairāk, ir svarīgi savu šo jautājumu uzdot un sevi pavērt. Elementāri, bet tiešām pavērt. Bet pavērot, kā Bībele mums iesaka, no aktīvā darītāja puses. Jūs saprotat, tas ir tas interesantais, ka kamēr tu tur fantāzijās lido, tu esi upuris. Es to daru tāpēc, ka es domāju par visu kaut ko citu. Es nabadziņš, man vienkārši ir tāda, nu tā man ir gadījies, ka es te tāds esmu. Bet te iet un par citu vērošanu. Es rīkojos, es daru. Kas tas ir, ko es daru? Neviens man nemīl. Neviens man nepievērš uzmanību. Neviens man neskatās virsū. Bet kāpēc? Ko es daru? Kas iespējams ir tas īstais iemesls? Reiz lasīju vienu, atgriežoties pie tantiņām, ja vienu sludinātu viņšķi, kur kāds cilvēks tantiņu piedāvā nelielu taisnīgu atlīdzību noņemt celibāta oreo. Kas mēdzot būt jauniem cilvēkiem, sevišķi meitenē. Un ja meitenē ir celibāta oreos, tas nozīmē, ka viņi nespēja nevienam iepatikties. Viņi kaut kā iet un kaut kā attiecības nevienotas. Iedomēt, tas tā kā siena apkārt, vai ne visi atklāts, visi sevišķi labi atklāts. Neķerās klāt. Varētu noņemt nostoguru. No kurienes viņš radies, gan jau viņai savu teoriju. Bet nu, principā, vai nav lieliski? Tas ir daudz labāk. Skatīties uz celibātu oreoliem un spriest par tādām lietām. Nekā uzdot savu jautājumu, a kas varbūt nav kārtībā īsti ar mani? Ar manu personību, ar manu attieksmi pret lietām. Mums patīk uzmanību novērst prom no īstajiem jautājumiem. Un tie īsie jautājumi ir, ko es daru. Un šajā ziņā tā ir, kā kristietība to saka, sirdsapziņas izmeklēšana, vai ne, ka tu tā mēģini godīgi apskatīties uz savu dzīvi, nevainot citus, nevainot oreolus vai kādu, kas ir uzlicis oreolu, bet saprast, te esmu es, un es ar savu rīcību rādīšu ārkārtīgi daudz sakas savā dzīvē. Tikai esiet uzmanīgi, tas nenozīmē, ka tev ir sevi kaut kā speciāli jātiesā vai speciāli jāvaino. Tā nav mākslīga lieta. Tāpat nav emociju šūpošanas lieta. Tas svarīgākais ir, ka es dabūju maksimāli realistisku skatību. Es esmu tas, kas to dara. Es. Un es ticu un zinu tam, ko Bībele man saka, ka es rīkotos savāk. Manai dzīvē būtu cits virziens, cita ievirza. Un tā ir otra lieta. Tā viena lieta ir tātad sevi vērot un uzņemties vispār atbildību par savu dzīvi. Bet otra lieta ir, Bībeles izpratnē vienmēr, tas svarīgais ir mācīties to, ko Dievs man saka. Šobrīd esam šausmīgi tāds. Ne? Kas jūs aicina uz tādām klasiskām lietām. Un tā klasiskā lieta ir mācīties to, ko Dievs man saka. Mācīties viņa likumu. Mācīties viņa gudrību. Kāpēc? Tāpēc, ka mums vienkārši neienāk prātā daudz lietas. Tur jau ir tā lieta, ka mēs neredzam viņus. Mēs neredzam, kas ir tas, ko mēs darām apkārt. Mums vajag ierosties, mums vajag saprast. Nu, varbūt tāds ļoti muļķīgs un triviāls piemērs, kas man uz šajā mirklī nāk prātā. Piemēram, Dievs mums ir teicis tādu bausli, tev būs svēto dienu svētīgi. Vai ne? Nu, un mēs sakam, nu, tas nozīmē, ka svētdienās nevajag strādāt. Un tā ļoti vienkārši to skaidrot. Un tad mēs sakam, vai cik tas ir grūti, vai ne? Cik tas ir gandrīz neiespējami, tagad svētdienā nestrādā, vai ne? Un tad mēs tā mēģinām kaut kā domāt, nu, cik tas ir traki, un nav man tā laika, es nevaru izdarīt, vai ne? Ja es varētu vēl izdarīt vēl vairāk. Un šis bauslis mums nekā aizdomā. Ka varbūt tāpēc man nekam vairs nav laika, ka es vienkārši nevis pat maz skrienu,
un man vēl vajadzētu to pēdējo svētdienas rītu arī vēl paskriet. Un tad es beidzot visu paspēju. Bet, ka es tik ļoti skrienu, tāpēc, ka es jau sen skrienu pa tukšo. Proti, mans darbs, man darbošanās ir daudzajādā ziņā tukša, būt bez svētības, bez virzības. Un tas, kas man būtu jādara, man būtu jāatrod laiks, lai apstātos un atpūst. Tas ir jocīgi, ka Dievam ir jāsaka mums, nestrādājiet visu laiku. Un mēs sakam, vai cik grūts paustas. Dodiet vēl pastāvēt. Jūs saprotat, ko es norādu? Ka it kā pat elementāras lietas ir tādas, kuras mēs brīžiem savā dzīvē ignorējam. Un tāpēc pie šīs sirdsapziņas izmeklēšanas ir ļoti no svarīgi tikai sevi vērot un uzņemties atbildību par savu dzīvi un paskatīties uz to, ko tad es daru un kā es rīkojos un kādu iespaidu es atstāju. Bet arī visu laiku šo savu dzīvi samērot ar šiem standartiem, kas pacēt manā apziņā kādas sakarības vai kādas aspektus, ko es citādi palaistu garām. Atkal ir cilvēki, kuri man stāsta, piedodiet pēc tā personistas, kas man stāsta par to, kādas ir viņa hierarhijas un kādās garīgās pasaulēs, kādas attīstības līmeņas viņi sasnieguši. Tikai nu, tā problēma ir, ka viņiem kaut kā neiet viņa praktiskajā dzīvē. Un viņi ir visko izzinājuši par to devīto līmeni. Tur ir tikai viņiem pilnīgi skaidrs viss. Es sēžu, klausos, melns un maziņš, jo es neko nezinu par devīto eņģeļu kārtu. Bet tas, kas ir aizmirsies, ka ir tā praktiskā dzīve. Un ka Dievs nedod mums baušus attiecībā par devīto eņģeļu kārtu. Bet viņš dod mums ļoti praktiskas lietas, kurās ir mums cīvi. Un tie devītās pakāps eņģeļi, lai viņi man piedod, neko daudz manā dzīvē labi nespējas izdarīt, ja es ar savu praktisko rīcību Dievu svētību būšu bloķēt. Šo virzību pietīvi mūžīgai dzīvībai būšu bloķēt. Tātad pazīt sevi, redzēt to, kas manī notiek. Tas ir ļoti svarīgi, un es te varētu citēt daudzus arī kristīgus mistiķus, un piemēram tūkstnešu tēvus, kuri tā arī saka, pazīt sevi, tā ir augstākā dāvana. Redzēt savus grēkus, tas ir vairāk, un kā spēt redzēt savus grēkus, ir vairāk, un kā spēt redzēt eņģeļus. Atsimedzot, jau toreiz tas bija, ka kāds redzēja, ko redzēja. Tātad mēģināt saprast sevi. Tā ir pirmā lieta. Saprast, ko es daru. Otra lieta, protams, mēģināt izprast šos cēlonus. Un cilvēki mūsdienās to daudz dara, jo kopš, teiksim, Freida laikiem mums visiem ir tas diezgan skaidri iemācīts, ka visam, kas ar mani notiek tagad, ir kaut kādas saknes un kaut kāda iemesla pagātnē. Un ilgu laiku tas tā, mums tas nekas varbūt dīvaini, bet ilgu laiku cilvēki nepieņem šo teoriju, jo viņi ļoti strikti turējās pie tā, ka cilvēks ir cilvēks. Un tevi bijusi grūta bērnība, par to mēs varam vakarā parunāt un, teiksim, tās grūtības pārunāt un mēģināt kaut kā, teiksim, kopīgi pasēdāt par visu to, kas ir bijis. Bet tagad ir tagad. Un tu nevar pateikt, tāpēc, ka vecmāmiņa pret man bija ļauna, tāpēc es būšu ļauns pret tevi. Tas tā vienkārši nedarbojas. Un ja tas tā darbojas, tad ar mums ir cēlā. Tad vienkārši jūs saprotat ideju, tad jau mēs neko nevaram izlabot. Tad pilnīgi viss, kas mums ir iepriekšējās paudzēs slikts bijis, to mēs nodosim tālāk. Cilvēki meklē cēlonus savai rīcībai. Un tam, protams, ir ļoti liela nozīme. Bet es gribu šovakar jūs atkal aicināt neaizskatēties pie šī dienas. Un saprast, ka tad, kad mēs mēģinām saprast cēlonus, mūsu galvenais uzdevums ir saprast, ko tas notiek tagad. To, kas notiek tagad. Un tie pagātnes piemēri ir piemēri, kur varbūt jā, tiešām vēsturiski tas viss sākās. Bet saprotat pareizi, tas iemesls, kādēļ manā dzīvē kaut kas nenotiek, ir tas, kas notiek tagad. Un mans mērķis ir saprast man rīcību tagad. Un ļoti bieži šis tilts netiek pietiekams skaidrs. Pie tam, rēķinieties vēl vien. Mēs esam diezgan daudz pazīstami ar tām teorijām, kas runā par pagātni. Kas runā un saka tā,
Tas, kādēļ tu šobrīd tā rīkojies vai tā jūties, ir saistīts ar to, kas notika agrāk. Bet pieņemt mans vārds. Ļoti daudz, kas no tā, ko mēs šodien darām, un kā mēs šobrīd jūtamies, ir saistīts arī ar nākotni. Un par to runā tikai dažas psiholoģijas skolas. Pie tam tādas, nu, bišķītiņi no pārējo viedokļa slidenas. Piemēram, psiholoģijas daļgaiši ir bazēta pagātnē, visu nosaka pagātni. Tas, kāds tu šobrīd esi, kāda tava šobrīd tajā dzīve ir pagātnes jautājums. Tāda interesanta psiholoģijas nozīme kā gestalt terapija. Runā vairāk par nākotni. Un viņi saka tā, ka, ja tu šovakar aizēji ātrāk gulēt, ja tu saki, ka šovakar iešu ātrāk gulēt, tam varbūt cēlonis pagātnē. Un tu vari sacīt tā, es iešu ātrāk gulēt, tāpēc, ka es esmu noguris. Protams, bija grūta diena, tāpēc es eju ātrāk gulēt. Bet, ja jūs esat normāli cilvēki, tad varētu tā būt, ka jūs ejat ātrāk gulēt šovakar tāpēc, ka jums rītā ir agri jāceļās un rītā jābūt esvaigāk. Tas cēlonis, kādēļ jūs kaut ko šobrīd darat, varbūt ne tikai pagātnē, bet viņš varbūt arī nākotnē. Tajā, kā jūs redzat lietas, tajā, kas ir šis jūsu geštalts, šī jūsu vīzija par to, kā dzīve ir jānotiek. Un jūs viņu mēģināt sasniegt, jūs viņu mēģināt darīt. Un bieži vien tur mēs mazāk analizējam. Bet ticat man, arī tas ārkārtīgi spēcīgi cilvēku ietekmē. Un, ja jūs gribat izprast savu rīcību, mums jāatrodas abos divos virzienos. Jāmēģina saprast gan tas, kas ir bijis, gan tas, kas būs. Bet, vēlreiz sacīšu. Tas, ka tu zini šos cēlonus, tas, ka tu spēji viņus noformulēt, tas, ka tu dažādos līmeņos redzi kopskatīt, dod iespēju, atver durvis, dažādi varētu to nosaukt, bet tas vēl nav iziešana caušana. Jo pēdējā konsekvencē jautājums būs, par iziešanu cālušanu. Un tās durvis ir tas mirklis, kurā ir šobrīd esi. Tas, ko ir šobrīd dar. Tas kā es šobrīd. Un tas man tā ļoti sasaucās meditācijas praksi kopumā. Jo, ko tad meditācija mums saka? Viņa saka, visa tava dzīve notiek tagad. Un tā vietā, lai tu būtu šeit un tagad, tu lidinies fantāzijās un domā visu kaut ko citu. Mēģini piezemēties, mēģini būt tajā mirklī, kurā tu esi. Un es gribētu sacīt, ka šis ir pirmais princips, domājot par to, kā meditācija ietekmē mūsu dzīvi. Ka īstenībā pareizi saprast šī klusuma lūkšana, kā reizi aicina mūs būt cilvēkiem, kuri skatās īstajā virzienā. Mans mērķis ir saprast, ko es daru. Saprast, kāpēc es daru, un tāpēc saprast, ko ar to darīt. Jābūt klātesošam, lai es to varētu izdarīt. Lai es varētu šīs durtības izmantot, lai cilvēki viņā varētu izdarīt. Un skolēts Kaspars Ivanovičs svētdienas sacīja spediķi par piedrošanas tēmu. Varbūt daudz no jums to dzirdējāt. Un man ļoti patīk šī viņa centrālā doma, viena no domām, kur viņš teica, ka piedošana ir, protams, iespējama tikai tad, tā viņš to formulēja, ja mēs paši esam piedzīvojuši piedošanas vai mīlestības pieredzi. Ja mēs galīgi nezinām, kas tas ir, ja mums nav neviena piemēra, ja mums nav nekā savā pagātnē, uz ko mēs varētu atsaukties, nu, tad, protams, mēs nevaram ne paši žēlot, ne paši piedot, ne paši mīlēt, jo mums vienkārši nav uz ko skatīties. Bet tas, ka mums ir šī pieredze, un pieminat manas vārdus, lielākai daļai no mums ir šīs svarīgās pieredzes. Mēs gribētu, lai viņas ir vairāk. Skaidrs, bet būt jau viņas ir. Tas, ka mums ir šī pieredze, nenozīmē, ka mēs piedosim. Jo pēdējā konsekvencē, tas ir mirklis šeit un tagad, kurā tu vai nu palaid vaļā, nereiķini līdzi, jeb tu turpini turēties un turpini mēģināt iedzīt un atmaksāt. Tas ir šis mērķis. Un tāpēc
tāpēc es sacītu, ka katram normālam cilvēkam viņa attīstībai ir vajadzīgas divas lietas. Viņam vajadzīga žēlastība un viņam vajadzīga disciplīna. Žēlastība, kā visas tās pozitīvās pieredzes, kur kāds mums ir devis to, ko mēs neesam pelnījuši. Arī Dievs mums ir piedevis ļoti daudz ko, arī Viņš mūsu dzīvē ļoti daudz ko dara. Un tas ir kaut kas tāds, kas mums iedvesmo, kas dod mums cerību, kas ļauj mums vispār dzīvot. Bet mums ir vajadzīga disciplīna. Un šī disciplīna nozīmē ne jau to citu draugi, kā vienkārši palikt skaidrībā par dažām lietām. Un viena no tām ir tā, ka šajā mirklī, pat ja man būtu miljons iemeslu novirzīties no mērķa, pat ja man būtu miljons attaisnojumu kā dēļ, tieši šobrīd un tieši tagad es to negribu darīt vai gribu darīt kaut ko citu, ja tu spēj pieņemt lēmumu, ka tu paliec uzticīgs tai līnijai, kuru Dievs tev ir mācījis, kuru tu pats zini, ka tā ir pareizi, un tu paliec uz šīs līnijas. Un jo tu vairāk šos solīšu spēri uz šīs līnijas, jo vairāk tā tas lielais kuģis sāk iet tai vajadzīgajā virzienā, un pakāpeniski tev kļūst arī vieglāk, jo tava dzīve sāk sakārtoties, un tā plūsma sāk veidoties. To plūsmu neradam mēs, jūs saprotat vēlreiz, to neradam mēs. Ne mēs esam tie, kas manam sacīt sev pusist uz plecu un teikt, tāpēc, ka es daru kaut ko labu manā dzīvē, notiek labas lietas. Tas ir Dievs. Bet es zinu vienu lietu. Es varu skumt par savu pagātni. Es varu fantazēt par savu nākotni. Es varu pazīt 8. un 9. pakāpeņu hierarhijā. Bet ja es nebūšu fokusēt uz šo mirkli un nespēšu palikt skaidrībā par to, kas man ir jādara. Un, zinām, mērā sevi disciplinē, sapakusē uz to, kas man ir svarīgs. Tād daudzas būtiskas lietas nevarēs notikt. Un tāpēc, man liekas, meditācija gan teorētiski mums māca daudz lietas par to, kā palikt šeit un tagad, un ka šis ir tas mirklis, kurā mēs izšķiram. Bet viņi arī māca mums tie praktiskā veidā, jo arī meditēt, tas nozīmē, palikt disciplinētā. Tad, kad tu apsēties meditācijā, vai ne, tu sākumā domā, lai manā dzīvē kaut kas labs notiktu, man ir vajadzīgs šis 20 minūšu klusuma periods, katru dienu, brīnišķi. Es tagad apsēdīšu, vai 20 minūtes pasēdīšu. Pēc 3. Minūtes man galva ir pilna ar domām, vai ne, un tēliem, un man sāk likties, ko es te sēžu, un te nekas nenotiek, un man ir kaut kas jāiet, un man ir kaut kas ir jādara. Un savu tad pēdējā konsekvencē, es kādreiz arī ceļos, nu, es nezinu, bet ceļos un daru. Vismaz savās domās, es sāku kaut plānus. Un kas tur reāli noticis? Kas tur reāli noticis? Ka es neesmu palicis uz šī ceļa. Un līdz ar to, ka man ir pietrūkuši disciplīna, es pazaudēju šīs 20 minūtes. Es pazaudēju to, ko viņas vēl. Tāpēc, jo ātrāk es atnāku atpakaļ bez nosodījuma, bez tālākas sevis analizēšanas, jo ātrāk es atnāku atpakaļ un palieku pie tā, kas man ir uzticēts, jo labāk. Un es jūs ļoti, ļoti sirsnīgi aicinu. Padomājiet šādi par savu dzīvi. Ticat man, jūs zinat labāk nekā es, kas ir pareizi, kas ir nepareizi. Daudz kas no tā, ko jūs zinat, kas ir nepareizi, tiešām ir nepareizi, un daudz kas jūs zinat, kas ir pareizi, ir pareizi. Ticiet tā. Dažas korekcijas būtu vajadzīgas, bet principā. Un atcerties, tāpat kā meditācija. Man nav jāgaida īpašu mirklis, lai es sāktu darīt pareizi. Ja es gaidīšu īpašo sajūtu, tā nekad nepienāks. Un man nav jācenšās uzreiz izplānot nākotni. Es vienkārši esmu tas, kas esmu. Tas var likties dīvaini, tas var likties šausmas. Tas var likties kaut kā šauri, bet tā ir viena no būtiskākajām atslēgām, lai Dieva klāt un svētības klāt, tāpēc svētība manā dzīvē varētu īstenoties. Un neticiet, lūdzu, vienkārši es varu jums tikai personīgi sacīt, neticiet, ka šo lietu var aizstāt ar kaut ko citu. Protams, Dievs var jūs mīlēs arī tad, ja jūs būsiet galīgarā. Mēs visi esam galīgarā un Dievs mūs mīl. Bet to nav šauk. Bet tas ir tāpēc, ka tev varbūt, tu esi nonācis līdz baltajām pelītēm, tu vispār vairs nevari trīs vārdus salikt kopā,
arī tev ir iespēja sākt meditēt. Jā, vienkārši tev ir jāsāk. Tev ir jāapsēžās un jāsāk. Jā, bet es tikai trīs vārdus uzmanu. Bet nekas. Tev vien. Sāc. Ir jāsāk. Un tad, kad tu sāc, tu solīti, solīti. Solīti, solīti. Alps uzdevā, alps uzdevā. Vārdu, vārdu. Es sāču. Un tas ir tas, ko es gribēju būt tīmā pārcā. Man būtu kādi jautājumi vēl īsas replikas. Jautājums bija par to, cik lielā mērā mēs paši varam ieraudzīt šīs būtiskās problēmas, kas iespējams caurauši pilnīgi visu mūsu dzīvi, un cik lielā mērā mums ir vajadzīgs skats no malas, kāda autoritāte, piemēram, kas to mums parāda. Ar tām autoritātēm ir tā, ka no vienas puses jums var būt ļoti palīdzošas, jo patiešām ir tas spogulis vajadzīgs, un ir labi, ka kāds iemet mums ideju no malas, un pasaka, zini, no malas tas izskatās tā. Bet ar tām no malas iegūtajām zināšanām bieži vien ir, ka viņas paliek kaut kādā virsslānī, kur viņas nesaslēdzās ar citām lietām kopā. Un tad var gadīties tā, ka mēs piekraujam pilnu olu grozu, kā es arī, diemžēl, pie sevis un citiem esmu to redzējis, vai ne? Ko tiek viss nesaka, kas ir problēma? Tas ir tā kā diēta, ja? Mužīgais piemērs. Ja? Nu, vajag tagad nomest, vai ne? Gribētu jūs nomest tik un tik. Un ko tad tagad darīt? Viens saka, ne, ir gaļa. Otrs saka, ir tikai gaļa, bez ogļhidrātiem. Viens saka, teiksim, jādzer sulas. Otrs saka, no tā tur esats paliec, ja tu redzi, ka ir sulas cer. Un tā tālāk, tā. Un saprot, tās atbildes, tās autoritātes ir tik daudz, ka vienā brīdī domā, Un tāpēc, protams, ka bez tā, ka mēs paši kaut ko risinām sevī, mēs nevaram tikt vaļā. Bet nevaram tikt galā, mēs nevaram tā atbildes. Bet es gribu ļoti brīdināt, ja? Tad, kad es runāju par šeit un tagad, es akcentēti uzsvēru rīcību šajā mirklī. Lielākajā daļā gadījumā mēs esam pārpsikologizēti un pārintelektualizēti mūsdienās, kur mēs, teiksim, tā vietā, lai vienkārši, teiksim, tur būtu pieklājīgs par to cilvēku un teiksim, viņam izdarītu kaut ko, mēs sākam domāt. Vai šajā konkrētajā situācijā tas ir labi? Kas mani motivē? Vai tur motivē mani tas vai šis? Un vai tās motivācijas ir pietiekami labas? Un kas ir tam otram cilvēkam motivācijas? Un tā tālāk. Un mēs milzīgi atkal kādu reizi aizpeldam. Un par laiku tas cilvēks aiziet prom, un mēs esam varējuši izvairīties no šīs rīcības ar to vien, ka mēs esam bijuši aizņemti ar analīzi. Ko darīt? Tāpēc kādreiz nav par sliktu, nokāp līdz tam līmenim, ka Dievs mums ir devis ļoti konkrētas ierosinājumus. Un kādreiz mums tas vienkārši jādara, piemēram, tie paši ebreju rabīni mums teikt, ar to vispār ir jāsaka. Tu vienkārši vispirms dari. Un pēc tam tu sapratīsi, kāpēc tu dari. Un tu sapratīsi ļoti daudz citas lietas. Ne? Bet tas mums šodien cilvēkiem ir grūtākais. Mēs domājam, nu kā tad es tā vienkārši darīšu? Man taču vajag saprast. Vajag saprast, tikai ja tas netraucē. Un tad, kad tu dari, tad, kad tu iešos pirmos soļus, tev atnāk tā gudrība, tev atnāk tā atklāsme, kāpēc ir tā. Ja? Un tāpēc es jums teiktu tā, kā, teiksim, autoritātes, kas palīdz jums tā diezgan konkrēti saprast, kas var būt mīloša un etiska un kristīga attieksme mums dzīvē, ir ļoti labs. Autoritātes, kas vairāk runā par tādām lielām un globālām lietām, var palīdzēt un var arī maņemt traumas.
viss ir atkarīgs no tā. Es varētu teikt tā, kā jums liekas, vai cilvēkam ir jāpiedod tikai tad, ja viņš ir sapratis visu, kas saistās ar tēmu piedošanu. Ja viņam tas ir jāpiedod, arī tad, ja tu daudz ko jāmēģina tas ir konkrēti darbs. Un tāpēc es teiktu, ka tas jautājums ir interesants, tev pašam jāmeklē atbildes uz to, kāpēc tu kaut ko dari. Bet jautājums ir nevis par to, kāpēc tu kaut ko dari, tas tev pašam paliec, tas ir darba materiāls. Bet tas jautājums ir kūtu. Un atcerieties pagājušās reizes arī lekcijā. Fokusētība, koncentrētība, bieži vien paņem prom virkni no tiem domu procesiem. Un ļaujums ir kūtu.